cieti. Ja? Tātad, nu, kā mēs jau lielu daļu zinām, bija tika rādīts televīzijā, un pēc tā visa, kā tika rādīts televīzijā, kāda tika rasta risinājuma kopīgā ar Latvijas valsts ceļiem. Tas būtu tāds pirmais jautājums. Kāda tika rastas risinājuma pēc tiem ceļiem drošību? Kad jūs valsts ceļi neatļauj mums uzlikt šos bijušos policistus, jā. Un risinājums ir tāds, ka, kad, kā jau runāju, kad mēs uzliksim šīs gāja pārējas šiem signāliem, tas būtu viens no tiem risinājumiem, kas arī varētu samazināt šo ātrumu, teiksim, mūsu robežu ceļu. Tad par to pašu ceļu varam vien jau? Jā, būtu. Šī gājēja pārēja, kas atrodas pretī autobus pieturēji, vienā pusē saprotu, tur ir trotuārs. Bet kur viņa ieiet? Viņa ieiet grāvi. Tas ir attiecinās uz Latvijas valsts ceļiem vai robežiem? Par to grāvi. Mēs jau te trīs deputāti laikam mēģinājām skaidrot, ka tā ir mūsu prioritāte, ka mēs to arī arhitekti piedalīsies un risināsim kopējo koncepciju. Ja mēs uzbūvēsim, kā tur gāja pārēj, tur, kur viņi it kā varbūt nav vajadzīgi, ja trūks lāmas, ja kaut kas tur principā jāatrod kopējas lēmums un tādā veidā arī jārisina. Ja mēs nevajadzīgi iztērēsim līdzekļus, viņus iegūdot kaut kādā nepareizā vietā. Jā, bet tā gāja pārēja jau ļoti ilgi, tur vai tiešām nebija laika jau to visu izdarīt? Nu, tas tiek patreiz tieši aktuāli. Vēl jums ir jautājumi, ja jūs beidzās? Nē, man vēl ir. Jā, lūdzu. Jā, tātad, man te ir rokās lapa. Mēs taigājām Zaļā iela 8 un Bērzu iela 3 mājas iedzīvotāji gribēja pagalmā uztaisīt bērnu rūteļu laukumu. Atbilde atnāca, ka nē, tomēr netaisīs tagad, un man gribētu zināt, kāpēc, un vai tiešām pietiek ar vienu bērnu laukumu visos ropažos, jo es zinu, tajā pašā Silakrogā ir vismaz 3 vai 4 bērnu laukumi. Un tas bērnu laukums, kas jau ir tādī pagalmā, viņš izskatās briesmīgi. Tur vajadzētu, es lūdzu, aicinam, jūs atbraucat, apskatāties, un jūs sapratīsiet, ka tas pat nav bērnu laukums. Tur, nu, kaķiem, suņiem. Es varbūt papildinot to pašu tēmu, vienkārši papildinot, lai tā kopumā tas jautājums ir tāds, kas arī man ieteikumos ir uzrakstīts, vai ir kaut kāda, teiksim, nu, tāda kopējā robežu ciema labiekārtošanas koncepcija kopaina un nosakot arī prioritātes un rīcības plānu konkrēti šiem trim apakškumtiem bērnu rotaļu laukumi, apgaismojums gājēju ceļiem un nemazāk svarīgi auto stāvlaukumi. Jo šobrīd, nu, es kā robežu nodu iedzīvotājs, arī Zaļā iela 8 pārstāvot, nu, redzi, ka kaut kas kaut kur, teiksim, notiek atsevišķos posmos, jā, kaut kur soliņi ir parādījušies, bet tas neskar Zaļo ielu 8 un Bērzu ielu 3. Kaut kur šobrīd gāja celiņi izbūvēs, bet tas atkal neskar Zaļo ielu 8 un Bērzu ielu 3. Kaut kur ir rotaļu laukumi, paldies pirmās mājas nu, biedrībai un aktivitātei tiešām. Tur bija pašvaldības tikai līdzfinansējums, kas bija viņu rakstīts projekts. Mēs arī iespējams pat būtu priecīgi uzrakstīt, nu, ja būtu iespēja tā, kāds to palīdzēt. Tad, laikam, tās tas jautājums nu, par to kopainu koncepciju un kā tas ir prioritāts. Jo saprotot, ka tagad ir kaut kas izdarīts, tad šīs ir prioritāts. Un kas tad sekos kā nākošie soļi, ko mēs varam sagaidīt jau nākošajā gadā? Un konkrēti par dokumentu, kur bija 90 apmēram cilvēku paraks. Cik sens ir šis dokuments un kas tas ir? Tā, atbilde. Tātad tika iesniegts 13. jūlijā un atbilde atnāca, tā, atbilde man liekas, 26. oktobrs. Kas ir atbildējis? Kas ir sniegts?
parakstīt paklāšanu. Eiropas naudas, kur rakstīs kādu biedrību, un mēs esam, mums būs līdzfinansējums. Un ar deputātu nolemšanu šī nauda bija vai nu tumšupai, vai robežos, bet deputāti pielēma, ka bērnu laukumiem tā kā nu nav neviens biedrība neviena nav sagatavojusi kaut kādu projektu, nu vispār nu nebija tādas iespējas sagatavot šajā gadā. Tad tika nolemts, ka šo naudu novirza tiem, kādos laukumus sauc ar tiem? Skaitparkam, projektēšanai. Un mana atbilde nevis tāda, ka mēs neko nedarīsim, bet tāda, ka es rosinu, ka veikt teiksim, tādu, nu, lai biedri, caur kaut tām biedrībām Eiropas naudu piesaistītu, tad pašvaldība noteikti nu, līdzfinansēs. Tas nav. Es rakstīju atbildi par konkrēti par šogad, un ka nevis tā, ka nekad nebūtu. Nē, man cilvēkus bija kad? Kad tas varētu būt? Kad? Jā. Es ar mieru, protams, jūs sakat, ka tas laukums tagad priekš suņiem un kaķiem. Kādreiz tas laukums bija visforšākais robežos, tas bērnu laukums. Un ne jau tie mazie bērni, ne jau tie pieaugušie, bet tie, kas mazie izauga par pusaudžiem, viņi izdemolēja to laukumu. Tāpēc tas laukums vairāk tagad nav. Nu, diemžēl tā ir īstenība. Nē, metāli tās konstrukcijas nekas tur nevarēja laika nopūt. Bet, nu, vienkārši... Nē, nu, protams, ir arī laika zobs, es neko nesaku, bet var cekot, mums nav pašvaldībā tik milzīgi līdzekļi, lai viena budžeta gada ietvaros, mēs varētu pilnīgi visu novadu uztaisīt, visus jaunus bērnu laukumus, visus jaunus celiņus, nu, mēs darām to pamazām, nu, un arī es ceru, ka nākošajā gadā pienāks arī rinda, kad Zaļās ielas 8 un Bērzi ielas 3 mājas pagalmā atjaunosim šos laukumus. Nu, tad varbūt varētu vienkārši novākt tas, kas tur ir, jau uzlīts. Jo tiešām tas ir bīstami. Tas ir jā, tieši, kas palicis pāri. Lai bērni neiztūst tas, ka viņi tur var iet, un tajā pašā brīdī viņi nevar tur iet. Jā, Kūdzu. Labdien. Labkar. Ļoti žēl, ka mūs te ir tik maz. Bet, nu, pamēģināsim ieviest mūsu novadā cerīgu nākotni. Cik es saprotu, tad iedzīvotāji nevisai domā, ka šitādām sapulcēm ir jēga. Bet es ceru, ka šī būs tā sapulce, ka tagad būs liela jēga viņai. Labi? Jā, mēs gaidām jūs jautājumu. Paldies. Jā. Tu līdz sagaidīsiet. Un, vārds sakot, jautājumi ir trīs. Pirmais ir par dolomītu raktuvēm, kurām Latviešu biedrība iesūtīja ļoti daudzu iedzīvotāju vēstuli pavasarī, jo tas bija par dolomītu raktuvēm sienāži, kuras piezagušās klāt Villas muižai ļoti intīvi tuvu. Un Ducina un Dun un nav vairs miera Villas muižā. Un cik es saprotu, tad mums neizdevās apstādināt šo varošanu. Un atnāca atbilde no Vinduļa. Un tur bija teikts, ka tie cilvēki, kas ir parakstījušies, nebija agrāk parakstījušies, tāpēc viņi neskaitās kaut kā tā apmēram, kur bija rakstīts. Bet bija taču ļoti daudz iesniegumu arī toreiz, kad iepriekšējie karjeru posmi tika veidoti. Tur bija simtiem, kas bija parakstījušies. Un tie mums arī bija pievienoti, bet arī tie neskaitījās, cik es saprotu. Un business as usual, biznesis kā vienmēr notiek. Un mēs gribētu saprast, vai ir kāda cerība, ka varētu arī vietējo iedzīvotāju veselība, kurai vajadzīgs miers, spēlēt kādu lomu drīzumā robežos. Tas ir pirmais jautājums. Jūsu ieteikumu vadoties, es pagaidīšu nākamo. Jā.
attiecas uz karjeru, tad pašvaldības ietekme šeit bija salīdzinoši maza. Jo šos visus jautājumus vairāk vai mazāk kārtā vidas pārvalde. Viņš visu atļaus arī izsniegušas, un es domāju, ka iedzīvotāju vēlums arī tika. Toreiz tika ņemts vērā, ka vajadzēja aktu padziļināt, padziļināja. Pat tas arī ceļa uzlabojumi bija, un tik daudz tika ņemts vērā. Protams, biznesi ir biznesis, un ja mēs atrodamies tādā vietā, kur šeit arī izrakteņi ir iegūstami, vidas ķinēs to izvērtējis, un citu atbilžu man nav. Ir vēl kāds atbildēt, varētu kaut ko lustīgāku? Nu, tad mēs arī tiešām uzreiz nonākam pie tā centrālā jautājuma par aborigēniem, kuras nodzēna no derīgo izrakteļu zemē. Un tāpēc arī tur stāv Latviešu biedrība, kas ir pamatiedzīvotāju biedrība, un mēs esam pārtulkojuši pamatiedzīvotāju tiesību deklarāciju ar Valsts valodas centra palīdzību pagājušu vasaru. Un esam arī izveidojuši pamatiedzīvotāju godu tiesas ar 9 tiesnešiem, kuras veido savas deklarācijas, kuras pēc mūsu senču tikumiem ir vērtīgākas par likumiem nesen pieņemtajiem, jo mēs šeit esam dzīvojuši 12,000 gadu. Un vismaz. Un tāpēc viņas jāņem vērā, un mēs sniedzam rīkojumus tagad izpildvarām, un jums arī viņi ir jāņem vērā šīs deklarācijas. Un tas ir brīnišķīgs jaunums taču, jo arī jūsu dzimtas tad būs aizsargātas no vispasaules korporāciju uzbrukuma mūsu teritorijām. Ja? Un tāpēc arī ļoti gaidu joprojām atbildi, kad varēs šos kursus rīkot. Ja? Ir jau uzrunāts, ka deputātiem ir jāzina pamatiedzīvotāju tiesības, jo valsts ir parakstījusi šo deklarāciju 2007. Gada 13. Septembrī. Ja? Un mēs gribētu jūs eksaminēt janvārī par pamatiedzīvotāju tiesībām. Un tās ir jūsu ģimeņa tiesības, jūsu pašu. Ja? Tas ir tāds, nu, kā apdeits pašiem, lai jums ir būs jauni instrumenti. Varēsiet, nebūs jāņem no Eiropas tās naudas, varēsim paši veidot naudas, kā mūsu senči to darīt. Un mēs esam sākuši emitēt naudas, šeit izskatās, šitā izskatās jaunā nauda. Viņa, pareizāk sakot, ir veca nauda, viņa tūkstošiem gadu lietot Eiropā, jā. Bet Anglijas parlamentā viņi nosvilināja viņas vēl tikai 50 gadus atpakaļ. Jo tas ir visbūtiskākais pierādījums, kā izveidot pašu emitētu naudu, kur katra dzimta paši rada naudu. Skatoties, cik daudz... Es varbūt jūs pārtraukst, tas ir viss interesanti, ko jūs stāstat, bet es domāju, ka vēl ir cilvēki, kas vēlās uzdot jautājumus. Bet neviens nekasteiks tā dabūt naudu, lai varētu visu šos cilvēku vēlēšanās piepildīt. Konkrētus jautājumus, kuriem jūs vēlties zināt atbildes. Ja ne, es vēl 2 minūtes runāšu, un jums būtu tas jāpacieš. Tātad visi jūsu jautājumi atduras uz to, ka nav naudas, ja? Bet vara pieder tautai, tātad naudas emisija pieder tautai. Klausās priekšlikums valdītā, jūs varētu par šiem priekšlikumiem... Ir iesniegts, viss ir iesniegts, bet mums robežos ir jāsāk katrai dzimtai iet uz mežu, ievas krums, izgriež gabaliņu, sašķeļ uz pusēm, viena pusīte glabājas dzimtas grāmatvedībā, otru aizsūta ar to naudiņu, kas ir vajadzīga norēķināties pār rēķiniem. Tāpat jūs varat projektu strādīt, un uz centrālu banku mēs sūtām. Nav tīku vietu, mēs esam mēģinājuši šitā itā vieta, jā. Un tad jautājums tiešām ir, kad mēs varam šito visu sākt darīt. Jā, tas ir jādara. Tāpēc, ka notiek genocīds pret latviešu tautu, un jūs esat ielikt šeit tikai īstenot viņu. Es atvainojos, es domāju, tāpēc, ka korporācija ir pārķērusi valsts. Kur mēs to visu... A, kur ir tā vieta? Es jau 4 gadus gaidu, kad kāds ar mums runās. Jā, ne šovakar. Varbūt iedzīvotāji, jūs vēlties varbūt vēl uzdot kādu jautājumu, ja ne, tad... Jā, lūdzu. Jā, vēl vien pozitīvu jautājumu. Nē, es nenotāpšu nos, kamēr jūs nepateiksiet, kad mēs varēsim par šo runāt. Anta, lūdzu, es
Es stāvēšu un traucēšu jums runāt. Jums man ir jāpasaka, kad mēs varēsim runāt par šiem jautājumiem. Tas apvērās, mēs jau. Varbūt jums vajadzētu, teiksim, rakstiski iestikt savus priekšlikumus. Viss ir iesniegts e-pastos, jums ir uzaicinājums uz pamatiedzīvotāju kursiem. Bet organizējiet uz sapulces, mēs iedosim telpas un tad varam šos jautājumus atsūtīt. Ne, bet jūs varat decembrī norganizēt tādu sapulces mums? Nu, jums jau pašiem vajadzētu organizēt. Es jau esmu saukusi. Mēs jums varam rakstīt. Telpas iedot un vēl dažādi palīdzēt, bet nu, organizēt, es domāju, ka jums kā pietīvumā. Bet tad jūs deputāti lūdzu atnāciet, ja? Tāpēc, ka mums ir jāizraujās no šī genocidālā slazda un ir metodika izstrādāta. Un no 1. līdz 7. decembrim mēs Zviedrijā arī pasniegšu ar lieliem ekspertiem tur. Un tur tas viss jau iet arī vaļā. Paldies par uzmanību un atvainojos par manu nekaunību. Jā, būs arī šo aizklāšanā. Paldies par lielu labrīt atkritumu savākšanu par šiem kontēneriem, kur vīzietot visām matām. Bet atkrājus kapiem. Sagrāt lapiņas, bet uz šo konteineru vairs nav tur tās lapiņas, bet ir tikai atkritummaisa, kad kapiņas ir tur samārtāti. Tad tas ir saistīts ar šiem te konteineriem, kuri nav tik daudz, vai tagad kā mēs tur lapas varam kaudzēt, visi tur maisa mētājās, un ļoti mēs viņu izskatās. Svecīšu atvaršanāku. Paldies! Jā, diemžēl, tas ir saistīts ar to, ka vārstos lielākajiem atkritumus, un šis konteineris pat reiz ir citā vietā novietots. Protams, viņš tuvākā laikā tiks atkal atgādāts atpakaļ, šīs lapas tiks savāktas, un, protams, aizvests, kā tas katru gadu bijis, un viss, protams, savāktas. Un arī priekšlikumi bija un domas tādas, ka visi šīs lapas varētu arī atrast tur, vietu, kur es varētu nu, kompostu veidā savā. Jā, bet tās tikai, lapas jau nav tikai lapas. Tur, pa to iet grūti. Mēs esam zelpā maisa. Diemžēl, ja mēs varētu kaut kā, nu, tie paši iedzīvotāji, nu, kad tur arī blaks ir konteineris, teiksim, kur šos maisa poplēt varētu mest, kur šīs svecītes, kas nav notikuši, varētu mest. Nu, patreiz viņš tas konteineris ir pielādēts ar lapām, jums, nu, tas arī. Nav pareizi, vai ne? Bet kā mums vajadzētu šo padomu? Bet atkritumus, lai vākt ne lapu laikā. Teiksim, jo šobrīd ir tiešām intensīvi tiek vāktas lapas no kapiem. Un tie konteineri tur nav, varbūt, ka tos var vākt, nezinu, lapas arī kaut kā citā laikā. Un, kad ir mazāk kapušie, atkritumi nākamī ārā, nezinu, martā, februārī vai. Paldies, es domāju, ka visi, kas vēlējās šodien uzdot jautājumus, to ir izdarījuši. Vēlējās jautājumus. Tomēr, jautājumi viņš ir, tas arī iespējams arī skārs mūsu apsaimniekotāju ciematu, bet nu, jautājumu uzklausot, paldies Dievam, rudens ir klāt, bet nākamais pavasaris nav aiz kalniem. Atkal zaļā ielā 8 un bērzu iela 3 noteikti. Par pārējām nemācējuši teikt – kraukļi, kraukļu uzlidojums un dzīves miera traucējums. Naktī nav iespējams gulēt šajā periodā noteikti. Dārzos visu, ko pārgrējā pavasarī iesēja mazdārziņos, kas ir blakus, vienkārši visu izraukt, izēt, noēt. Tie ir vienkārši melnie tūkstoši. Kadēļ es minu par ciematu iespējams tādēļ, kad, ko es esmu novērojis, viņi veiksmīgi mitinās. Zem jumtiem ir, nu, dzegas vai kas, Andri? Jā, šīs te nosvēkas. Vēkastes, jā. Viņas ir, nu, no, galējā dēļ, teiksim, ir nu, nokrituši vai atkārušies, izkrituši gabaliem, jā. Un viņi veiksmīgi tur veido savus perēkus un dzīvi. Nu, jebkurā gadījumā viņi lapas kursteņi, tie paši sarkanie, uznodrukušies kursteņi, tas ar šai pašā kontekstā par māju ilgmūžību un to apsaimniekošanu, jo konkrēti gadījumi, kad skursteņu atliekas, pateicoties ar tiem pašiem kraukļiem, viņas vienkārši gāžās lejā, paldies Dievam, pagaidām ir uzkritušas uz mašīnām vai arī tur apkārt, un smuki redzamas sētnieki, viņas savāc. Neteiksim, ka veselas ķieģeļu frakcijas krīt, bet nu, atsevišķi gabali no tiem skursteņiem vienkārši krīt lejā, nedod Dievs, kad tam bērnam uzskatīs uz galvu.
bet par krāpniem noteikti man lūgums ir. Protams, mēs saprotam, tie ir dzīvnieki, bet viņiem kaut kā citādi nedrīkst izturēties un atvainojot nogalināt, bet nu, vismaz kaut kādi risinājumi mēs pieļaujam pie ļoti un sakārtot, lai viņiem nav kur mitināties tajās. Būs kāds komandārs, kas būs vajag tā. Skaidrs, kad mēs pieredzējam šo jautājumu. Jā, lūdzu. Es izmantoju izdevību, jūs pajautāt viņu jautājumu saistībā ar uzdotāju jautājumu par kāpu lapām. Un atvērāt dažu uzņēmējus savu saimnesko darbību pēc ļoti kautiskā rezultātā no šo konteineru. Ja šie konteineri būtu izdzūti lapas, būtu savērušies konteineros un atlikt atbraukt viņu taisnes. Šobrīd skaidrs, ka viņas jākrāmē. Vai priekšēdētājs parakstīs reitinus, kur, ja tādi nāks par lapu krāmēšanu, lai aizsūtīs projām. Tas ir radies šī uzņēmēja nepareizs organizācijas rezultāti. Šo kaut kā paskaidrot, ka teik pagājuši gadu bija šie konteineri, tad bija lapas nobērts smalā zemē, un es arī tieši pats biju, kur garām brauc. Un zvanīja valdim, diemžēl viņam nebija toti informācija, ka šis kontinents ir pilns, ka viņi jāizved. Un tāpēc arī pagājuši gadu bija jāsūt ekskulātos, un jā, šīs labs jāsūtās un jāvēr. Mēs jādājām uzdot šo gadu, mēs par pārši šo. Konkrēt, vai tiks avansāts reitings, ja viņš būs, kurā būs ietilt pozīciju labu krāmiņšanā? Es varu atbūt šo jautājumu. Nu, jūs gan iesūtīsiet reitiņu parakstīt priekšēdēs. Es vienkārši varu atbildēt, ka vienu gadu, katru gadu traktors ir strādājis arī kapos, un nevienu gadu reitings par traktoru pakalpoju, ka tādu nav pašvaldībā nevizies. Ir konteineru skaits, par ko tiek piestādīts reitiņu, par izvestēju konteineru. Ja tur ir traktors, tas ir, viņš aizbrauc, viņš izdara, bet reitings netiek piestādīt. Tā ir bijis iepriekšējos gadus, tas arī būs šobrīd. Komentu šo vakaru varam noslēgt, ja kurā gadījumā visu gadu jūs savus jautājumus un ierosinājumus varat aiznest pašvaldībā, iesnieguma veidā, gan rakstīt e-pastus. Un liels paldies visiem, kas ir atnākuši šogad, šodien veltījuši savu laiku. Mums paldies jums un uz tikšanos nākošanā. Kad es uz saviem jautājumiem varēšu atbildi dodi? Kas man tos atbildi? Jūs man iedodat atbildi jūs jautājumus, ja? Pēdējā tikšanās, ne? Viss runā tikai, ka ķeģelīt tur un gružas tur. Jā, pa bezjēdzīgām lietām.